Andris Mažuts ir otrs labākais piespēļu adresētājs saviem komandas biedriem. Šajā tas sezonā Latvijas basketbola līgā vidē ņemot. Tieši Andris Mažuts komandas kapteins gūs vēl vienu grozu Liepājas komandai. Vismaz tik tālu var teikt, ka Jēkabpils komandai ir patīkams noskaņojums. Un Andrejs Šeļakovs saņem lielisku piespēli no Miku Sokolov. Groza apakšā nevien nepieskatīts paliek Andrejs Šeļakovs. 6-4 rezultāts. Vens Džonsons ilga ar bumbu, iespēja Laurim Blaum, kuram bumbu izsit, bet Edgars Žaļons bumbu notver. Izspēlē Marekam Jureviču, Reviču tālmeties, grozā nekrīt, Laus Bals izcīna bumbu uzbrukumā. Un Raito grozā ātri vien atkal panākot 4 punktu pārsvaru. Diezgan iekars un spēlē tādu karstasnīgu basketbolu, grib būt palīgs komandai. Nevien mētas dot vēlamo rezultātu, kā šeit bumbu noripo pa groza stību, bet tomēr ieviļās šķiet, ka precīzs uzbrukums. Tā kā pagaidām Jēkabpils viss grozs ir guvušs no grozas tuvuma, arī Laurs Blaus no tā ātri atbild. Tiesnešiem saskatīt pārkāpumu. Tā Nolts Helmans ieņems vietu, tomēr Andrus Mažuts izšķirās pa tālmetienu. Un 17-8. Jūs Helmans vēl uzsikt Andrusam Mažutim ļoti emocionāls ir Jūs Helmans. Andrus Mažuts ar bumu mēģina atrast risinājumu uzbrukumā. Jānis Antrops ņem piespēli pret viņu tēlos. Kāds Jāhovičs saņem piespēli atpakaļ no Jāņa Antropa un ļoti ātri atkal Liepāja. Atjaunos rezultātu tablo 10 punktu pārsvaru. Tie garām sēdzējiem izpild metienu, metiens grozā nekrīt, kam bumbu pie Maika Purvela. Maiks saskarās ar savu pretspēlētāju, bet ļoti augsti izlec. Maiks Purvels. Mariks Jurevičs atspēlē Jānim Antropam, Antrops tiek vaļā no slazdiem, atspēlē Jureviču. Jurevičs tālmetiens precīzi un Liepājniekiem jau plus 15 uz rezultātu tablo, sako minūtes pārtraukums. Ar bumbu pie Liepājniekiem Arnolds Helmans. Spiež pret augumā mazāko un noteikti spēka ziņā netik spēcīgo sedzēju. Maika Purvela, tomēr Helmans tiek līdz groza apakšē un 34 punktu Liepāja. Būs 14 Liepājniekiem. Daudz sekundes atkal patērēs Liepājas komanda. Gats Jakovičs uz groza apakšu. Sarežģīts metiens grīt grozā, pēc tam arī pārkāpums Jēkabpils komandai. Uzgavilēt savam komandas biedram. Tagad uz groza apakšu nospēlē Artūrs Dušels. Pēc ilgāka klusēšanas arī kāds precīzs uzbrukums Jēkabpils komandai. Vairs tikai 6 sekundes uzbrukuma beigām. Džonsons pārtver bumbu, tā pie Miglinieka. Migliniekam bumba arī slīd. Atjaunots uzbrukuma laiks, bet nu šeit tā diezgan interesanta situācija. Otrais puslaiks neliek mums vilties. Punkti nav gūti, nospēlē gan 1 minūte. Abām komandām tikai kļūdas un neprecīzs metieni pagaidām ir sanākuši. Tagad Laurs Blaus ņem piespēli no Edgara Žaļona un spēles rezultāts arī 3. ceturtdaļā ir atklāts. Veselom šīsdienas spēlē tie bija 6. punkts, 6 punkti gūti. Laulis Blaus tomēr izlaužas no Rināls Sirsniņa važām. Vienlaicīgi Jurevičs laukumā, Gats Jakovičs augsts izlēc Arnolds Helmans. Bet Gins Antrops šiet neatbloķē savu sedzēju, neredz, kuram pārkāpu fiksē tiesneši. 2 punkti skaitās no spēles. Joprojām presings no Jēkabpils komandas. Mariks Jurevičs tiek pāri, spēlē Gatim Jakovičam, pret kur ļoti cieši spēlēja. Pāvels Veselovs, tiesneši nesaskat pārgāmu, bumbu pie Rināla Sirsniņa tagad. Sirsniņa tālmetiens precīzi un minūtes pārtraukums Ulvim Helmanim. Ir ļoti nepiekāpīgi. Tā kā redzēsim, kā spēle turpināsies neprecīzi uzbrūk Purvels. Savukārt Andrejs Šeļakovs savācais savu komandas biedru. Iespēlē Arnoldam Helmanim. Helmanis spiež uz tūlumā. Maikls Tība izpildīts metiens. Uzbrukuma pēdējā sekundē un Arnolds Helmanis. Pēdējos divus uzbrukums noslēdz savā labā. Liepāja tikai 3 Mikus Sokolovs izspēlē Maikam Burvelam pēdējās sekundes, 3 sekundes uzbrukuma beigām Andrejs Šeļakovs labi šeit nospēlē. Burvels ir precīzi no groza apakšu. Džonsons apspēlē visus spēlētājs un tiek arī zem Džonsons līdz groza apakšai. No Džonsonam ļoti bieži izdodas. Tiek meklēts Jurevičs uz groza apakšu Laurim Blaum. Blaus izpild metienu, kurš grīt grozā pēc tam arī pārkāpums Rinaldam Sirsņam. Un Mareks Jurevičs ļoti priecīgs par šādu savu komandas. Beigās bumba nonāk līdz Marekam Jurevičum. 8 sekundes uzbrukumā Jurevičs iespēja Laurim Blaum. Blaus tālāk Žaļonim slamdāk un Liepāja plus 12. Jurevičs mēģina izpildīt savus pārkāpumus. 7 sekundes jāspēlē uzbrukumā Liepājniekiem. Jurevičs tiek galā sēdzējiem un 2 punkti no spēles. Pēc tam pārkāpums Jēkabpilī, kas atkal atjauno vairākā 2 punktu. Bumba jau tālāk pie Burveļa. Viņam ceļā iestājas Antrops. Mareks Jurevičs mēģināja bloķēt metienu Antropam piezīme, spēle beigusies un pēc tam 2 punktu no spēles krīt grozā, minūte 16. Šo sezonu ir 3 reizes Ventspilnieks uzvarējuši un pagaidām basketbola, Kurzemes basketbola Laurs pieder tieši Liepājnieks komandai. Un vai tas tā būs arī pēc spēles 8. aprīlī, to mēs uzzināsim, bet šeit
viss ir galā. Gala rezultāts 78-65. Smagā spēlē, emocionālā spēlē Liepāja pārāk par Jēkabpili.